Iestājoties astronomiskajam rudenim, pirmās ēkas centralizētajai siltumapgādēji Madonā jau pieslēgtas. Kā prognozēja SIA Madonas siltums, pazeminoties gaisa temperatūra iesniegumi par apkures sezonas uzsākšanu kļūst arvien vairāk jau tuvākajās dienās. Parasti ir, ka šie plus 10 grādi, plus 8 grādi, jo tad jau sāk pieslēgties. Parasti vienmēr pirmie ir bērnu dārzi, skolas, jā. Nu, daudz dzīvokļu mājas tās jau vienmēr gaida līdz pēdējiem brīdiem. Kā pirmajiem šogad siltums tiek piegādāts bērnudārzam Saulīte, sociālā dienas tēkai Parkielā un Madonas valsts ģimnāzijas kopmītnei. Taču iedzīvotāju viedoklis par apkuras sezonas uzsākšanu ir manāmi atšķirīgs. Sakiet, apkuras sezonai būtu jāsākas jau? Jā, jā. Mums jau kā plus 8, jā. Nu, es domāju, vēl jau var pa pieciest. Makam tā kā labāk tad. Nav vajadzības, tāpēc, ka pašlaik saule spīt. Tas ir pirmais saule tieši pie mums, uz mūsu logiem, līdz ar to silti. Kad būs zemāk par 8 grādiem, nu kā labie padomju laikie bijušie, 8-7 grādi, tad varētu sākt kurināt. Taču daļa Madonas ielā sastapto iedzīvotāju apkures sezonas novilcināšanai pieiet vēl pragmatiskāk. Jūs rēķiniet ar to, ka meitene tak sāk pelēt. Viss gaiss ir mitris. Ne jau daudzi, kā saka, tā, ka lai tur uz mūrīša pērties varētu, bet nu lai būtu tā. Jā, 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 vajag. Taču, kā liecina pieredze, maksājumu dēļ apkures sezona tomēr tiek uzsākt iespējami vēlāk. Lai arī madoniešiem siltumapgādes tarifi ir viena no zemākajiem valstī, uz šobrīd iedzīvotāju parāds par siltumu pārsniec 200 000 eiro. Salīdzinājumā ar tādu pašu periodu pagājušajā gadā tas tomēr ir samazinājies. Nu, tas vienkārši būtu vairāk to, ka mēs strādājam ar tiem šiem parādniekiem, tie sniegti tiesās iekšā, un, protams, varbūt arī cilvēki daļai palikuši. Vairāk apzinīgāk arī, ja, manā ziņā. Jo viņi arī saprot, ka šis siltums būs vajadzīgs un no maksāšanas nekur neizmuks. Kā zināms, Madonas siltums pārziņā ir nevien Madonas pilsētas siltuma apgāde, bet arī centralizētās apkuras nodrošināšana Dzelzavas, Liezēris un kopš šīs sezonas arī Barkavas pagastos. Barkavas pārņemšana no notikusi, jo noteikti juridiskā dokumenta nokārtošana, jo, un kad tas būs paveikts, tikai šī katmamā nonāks mūsu kā valdībā. Jo pašlaik vēl sāks kurināt tur arī Barkavas komunālais uzņēmums. Pēdējie darbi ir arī pie Madonas slimnīcas pieslēgšanas centralizētajai apkuras sistēmai, kas būtiski ļaus samazināt izdevumus apkurai un karstā ūdens padevei. Kā stāsta Ivars Grandāns, neraugoties uz lietai no augustu, visām katlumājām kurināmai sezonai ir sarūpēts pietiekošā apjomā un kvalitātē. 70% apjomā no ziemas apjoma, jo pārjomus regulāri pēc tam pievērt klāt. Mēs arī pārāk daudz neiepērkam, jo nezinām, kā tā zima būs. Kurināmais ir savs, var teikt, piegādās tā kā. Esam apmierināti. Apmierināti var būt arī pakalpojuma saņēmēji, jo siltumapgādes tarifi, pateicoties nepārtrauktai uzņēmuma attīstībai un siltumtrašu sakārtošanai, joprojām jau kopš 2008. Gada Madonā paliek nemainīgi.